Re, viss ēters ir te! Biļete ir, bet vietas nav. Ar šādu paradoksu pašā karstākajā atvaļinājuma laikā tikai mirkli pirms ilgi gaidītā lidojuma sastopas arvien vairāk aviopasažieru. Overbooking, jeb latviski virspārdošana, ir ierasta prakse avioindustrijā. Līdzsabiedrības pārdod vairāk biļešu nekā ir sēdvieta lidmašīnā, pieļaujot, ka ne visi pasažieri ieradīsies uz reisu. Bet, ja tomēr ierodas visi, tad kādam ir jāpaliek aiz borta. Plašāk stāsta Ilja Kozins. Sākotnēji viņi teica, jā, ka vienkārši nepietiek vietas, ka ir jāgaida, ka varbūt kāds vai nu pieteiksies brīvprātīgi, vai kāds neatnāks uz lidojumu. Neviens brīvprātīgi nepieteicās. Tā sākās Daces ceļojums uz Parīzi. Pieregistrējoties un atnākot pie vārtiem, atklājās, ka uz reisu ieradušos pasažieru ir vairāk nekā vietu lidmašīnā. Šādas situācijas dēvē par overbooking jeb virspārdošanu. Biznesa klases un dažu citu biļešu veidu īpašnieki var atteikties no lidojuma un saņemt samaksāto naudu atpakaļ. Tas var radīt zaudējumus līdzsabiedrībai. Tieši tāpēc uz vienu reisu pārdod vairāk biļešu nekā ir sēdvietu. Situācijas, kad uz reisu atnāk pilnībā visi pasažieri, ir retas. Ko mēs cenšamies darīt, un tas patiesībā darbojas ļoti labi, mēs cenšamies piesaistīt brīvprātīgos. Mēs piedāvājam naudas summu, kas dažkārt ir vairākas reizes lielāka par biļetes cenu. Daži elastīgāki pasažieri saka, ok, es paņemu naudu un palieku pilsētā dienu ilgāk vai vakarā paņem lidojumu. Un tad, nelidojot, viņi saņem vairāk naudas nekā samaksāja par biļeti. Pagājušo nedēļu visā AirBaltic tīklā šādu pasažieru bija 40, norādīja AirBaltic vadītājs. Mēnesī līdzsabiedrība apkalpo vairākus 100 000 klientu, taču pēkšņā plānu maiņa tik un tā pasažieriem sagādā negatīvas emocijas, gluži kā Dacei, kura arī saņēma kompensāciju. 400 eiro, nu, es viņus nopelnīšu, bet es to dienu es neatgūšu tajā nu, Parīzē. Labi, ka man nebija kaut kādi savienotie reisi vai kaut kas tāds, bet nav forša sajūta. Briesmīgi, nu kā, nu es taču rēķinos, ir plānots atvaļinājums, tā bija man dzimšanas dienas dāvana, brauciens uz Parīzi un uz koncertiem, un tagad jau pasaka, nē, sorry, jūs lidmašīnā netiksiet. Ja ir vairāk pasažieru nekā vietu lidmašīnā, ir jālemj, kurš lidos un kurš ne. Ja brīvprātīgo lidot vēlāk nav, AirBaltic vispirms laiž iekšā bērnus bez pavadoņiem, cilvēkus ar pārvietošanās traucējumiem vai arī tos, kuriem ir savienotie lidojumi. Virspārdošana atvaļinājuma sezonā gauss saistā ar lidostu ierobežoto kapacitāti. We have been forced at many airports to cancel flights. Daudzās lidostās esam bijuši spiesti atcelt pilnus lidojumus, jo vairs nav ietilpības. Tāpēc lidosts ir samazinājušas īpaši Amsterdamā pasažieru skaitu, ko varam pārvadāt. Tāpēc mēs cenšamies rezervēt visus pasažierus visiem esošajiem reisiem, un es domāju, ka tas izraisa šo situāciju. Kā Latvijas televīzija noskaidroja patērētāju tiesību aizsardzības centrā, par overbooking kopumā sūdzību nav. Piemēram, 2020. Gada pirmajos 6 mēnešos kopumā bija 140 sūdzības par avio pasažieru tiesību pārkāpumiem. No tām par virspārdošanu nebija nevienas. Ilja Kozins, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.